Cilvēci no laika gala ir mocījuši trešās šķiras vadoņi. 20. gadsimta sākumā varenu impēriju tuvredzīgie un neapzinīgie vadoņi – Anglijas Edvards Greiss, Francijas Raimonds Poincarés, Vācijas Vilhelms II, Austro-Ungārijas Francis Jozefs, kopā ar Krievijas Nikolaju II, 1914. gada 2. augustā ļāva sākties asiņainajam Pirmajam pasaules karam. Kara pirmajos mēnešos vācieši ar grūtībām aptur Krievu ielaušanos Vācijā. 1915. gada pavasarī vācieši uzsāk uzbrukumu Krievijai un aprīļa vidū ienāk Kurzemē. Krievijas cara valdība pavēl kurzemniekiem atstāt savas mājas. Vairāk kā 400 000 dodas uz austrumiem, vispirms uz Vidzemi, tad uz Krieviju. Pirmajā pasaules karā gandrīz 1 miljons latviešu bija spiesti pamest dzimteni. 1915. gada augustā vācieši ieņem Jelgavu. Izmantojot latviešu gadsimtiem ilgušo naidu pret vācu muižniekiem, lai glābtu militāro stāvokli Latvijā, cara valdība atļauj formēt latviešu strēlnieku vienības. Strēlnieku virsnieki un karavīri ir latvieši. Pirmos mēnešus strēlnieki pavada kara apmācībās un pēc tam kaujās Rīgas apkārtnē. 1916. gada pavasarī 2 strēlnieku pulki tiek nosūtīti uz Nāves salu, Daugavas kreisajā krastā, lai palīdzētu nostabilizēt fronti. Frontes līnija iet gar Daugavu līdz Daugavpils apkārtnei. Gandrīz veselu gadu vācu ķeizara armija netiek pāri Daugavai. – 1916. gada decembra beigās sākas Ziemassvētku kaujas. Bez tradicionālās artilērijas sagatavošanas latviešu strēlnieki, nesot milzīgus zaudējumus, pārrauj nostiprinātās vācu pozīcijas un ieņem Ložmetēju kalnu. Nesagatavotā Krievu armija neizpildīja savu kaujas uzdevumu nostiprināt pārrāvumu. Krievu ģenerālštābs nebija gaidījis tādus latviešu strēlnieku panākumus. Strēlnieki bija atdevuši savas dzīvības par neko, jo palikuši vieni nevarēja noturēt ieņemto apgabalu. 1917. gada februārī revolūcija Krievijā gāž cara režīmu. Jaunā valdība turpina karu pret Vāciju un Austriju un mēģina būvēt demokrātisku valsti. Tas neizdodas, jo jau oktobrī notiek sekmīgs komunistu organizēts bruņots apvērsums. Krievu armija, tagad komunistu vadībā, ir pilnīgi zaudējusi gribu karot. Arī Ļeņins nevēlas karu turpināt. Un Brest-Ļitovskā noslēdz pamieru ar vāciešiem. Līgums ļauj vāciešiem okupēt milzīgas Krievu teritorijas. Līdz ar to 1918. gada februārī vācieši okupē visu Latviju. Pasaules lielo notikumu ēnā aktīvi darbojās vairāki latviešu politiskie grupējumi. Viņu galvenais mērķis bija glābt latviešus no pārkrievošanās un pārvācošanās. Notiek latviešu tautas vēsturē nepieredzēts brīnums. Kritiskā brīdī daudzi latviešu politiskie grupējumi saprot, ka ir spējīgi pilnīgi sadarboties, un 1918. gada 18. novembrī pasludina Latvijas un latviešu tautas neatkarību. Nedēļu pirms Latvijas neatkarības pasludināšanas beidzās Pirmais pasaules karš. Austrumeiropa, diemžēl, pie miera vēl netika. Krieviju plosīja asiņains pilsoņu karš un bats. Latvijā, kā raganu katlā vārījās svešu tautu intereses. Šajā kritiskajā vēstures posmā jauno Latvijas valsti vadīja visai spējīgi vīri. Komunistu Krievija, neskatoties uz savā zemē notiekošo pilsoņu karu un badu, atrada par nepieciešamu un iespējamu 1918. gada beigās iebrukt Igaunijā, Latvijā un Lietuvā. Tajā pašā laikā rietumu sabiedrotie Angļi un Franči pamieru noteikumos pieprasīja,
lai karā sakautā vācu armija aptur komunistu virzīšanos uz rietumiem. Tātad neielaist komunistu armiju Latvijā un citur Baltijā. Latvijas stāvokli vēl vairāk sarežģīja baltvācu muižnieku vēlēšanās atgūt savus zaudētos īpašumus, un krievu monarhistu plāns izmantot Latviju cīņā pret komunistiem un vēlāk Latviju atkal pakļaut Krievijas kontrolei. Tas vēl nebija viss. Latvijā ieradās atvaļinātu vācu karavīru grupas ar cerībām iegūt brīvu zemi. Kaut arī rietumu sabiedroto diktētie pamiera noteikumi prasīja vācu armijai noturēt fronti pret komunistiem, vācu karavīri bija demoralizēti. Vairums gribēja atgriezties mājās. Viņi atkāpdamies uz rietumiem pamazām sāka atstāt Latviju. 1918. gada 17. decembrī krievu komunistu mudināts latviešu komunists Pēteris Stučka pasludina Latvijas Padome republiku, komunistu okupētajā Vidzemē un Latgalē. Šādā totālā juceklī jaunajai Latvijas valdībai vācu armijas okupētā teritorijā bija jāveido administrācija, jāformē armija un ārzemēs jāpaskaidro, kas ir latvieši, kur tie dzīvo, jālūdz ieroči un pārtika. 1919. gada 3. janvārī komunistu armija, vācu armijai nepretojoties, ieņem Rīgu. Kopā ar komunistu armiju atgriezās arī leģendārie latviešu sarkanie strēlnieki, un tauta viņus sagaidīja kā atbrīvotājus no vācu okupantiem. Jaunās Latvijas pagaidu valdība caur Jelgavu pārcēlās uz Liepāju. Latvijas armijas rīcībā ir 20. decembrī organizētā studentu rota un 5. janvārī Jelgavā dibinātais atsevišķais latviešu bataljons ar pulkvežleitnantu Oskaru Kalpaku kā komandieri, kopā kādi 600 vīri. Vācu armija neiztur komunistu spiedienu un turpina atkāpties. Arī Kalpaks līdztekus vāciešiem ir spiests atkāpties. 16. janvārī ar pirmo uzvaru beidzas Kalpaka kauja pret komunistu armiju pie Lielauces. Vācu armijas pasivitātes dēļ uzvaru nevar izmantot, un latviešiem atkal ir jāatkāpjas. 1919. gada 22. janvārī fronte nostabilizējas, un pirmais atsevišķais latviešu bataljons paliek stāvot pie aizporiem starp Aizputi un Skrundu. Janvārī kapteinis Zemitāns tiek sūtīts uz Igauniju. Un tur ar igauņu palīdzību no Igaunijā dzīvojošajiem latviešiem saformē pirmo Valmieras kājnieku pulku ar vairāk kā 1500 vīriem. Padomju Latvijā, kur cilvēki gaidīja atbrīvošanu no vāciešiem, tauta drīz zaudēja ilūzijas par komunismu. Laucinieki nesaņēma solīto vācu muižniekiem atņemto zemi. Cietumos un koncentrācijas nometnēs ieslodzīja gandrīz 20 000 politiski nepieņemamus cilvēkus. 5000 komunisti nošāva. Tauta atkal sāk ilgoties pēc atbrīvotājiem. Vācijas valdība, piekāpjoties baltvācu muižnieku spiedienam, 1. februārī uz Liepāju aizsūta ģenerāli Fondergolcu, lai tas mēģinātu glābt kritisko militāro stāvokli. Viņam izdodas noorganizēt disciplinētu 10 000 vīru armiju. Armijas sastāvā ir baltvācu landesvērs, no brīvprātīgajiem vāciešiem saformēta dzelzs divīzija un vairākas mazas vienības no 6. vācu armijas rezerves korpusa, kā arī atsevišķais latviešu bataljons. Februāra sākumā igauņu armija atbrīvo no komunistiem Valku, Rūjienu un dažus Latvijas pierobežas pagastus. 1919. gada 24. februārī vācieši komunistiem atņem Ventspili. 3. martā sākas apvienoto latviešu un vācu spēku uzbrukums visā komunistu frontē. 6. martā pie Airītēm pārpratuma dēļ krīt Latvijas armijas komandieris pulkvedis Oskars Kalpaks. Viņa vietā stājas pulkvežleitnants Jānis Balodis. Baltvācu muižniecība redz Latvijas Republikas pagaidu valdības militārā un politiskā spēka pieaugumu, un latviešu nodomu nekādā gadījumā nākotnē vairs nepieļaut, ka muižnieki atkal valdītu pār latviešu tautu.
16. aprīlī Liepājā notiek Vācu militārās varas mēģinājums gāzt Latvijas Republikas pagaidu valdību. Valdības locekļiem izdodas gūt patvērumu uz kuģa Sarātovu, kas Angļu kara kuģa aizsardzībā atradās Liepājas ostā. 1919. gada pavasarī padomju Latvijas iekšienē sāk darboties vairākas spēcīgas, labi organizētas nacionālo partizānu grupas. Partizāni traucēja sakarus komunistu armijas aizmugurē un vairākos gadījumos atbrīvoja politiskos cietumniekus. 22. maijā latvieši un vācieši pārsteidzošā kārtā, vēl arvien cīnoties kā viena armija, sāka uzbrukumu Rīgai un svin uzvaru pār komunistiem. Rīgu par atbrīvotu vēl gluži nevar saukt. Atbildot sarkanajam teroram un patvaļībām, kurās bez latviešiem cieta arī Latvijā palikušie vācu civilisti, vācu armija uzsāk terora akciju pret latviešiem. Latviešu karavīru klātbūtne nedaudz ierobežoja vācu patvaļības. Maija beigās apvienotie latviešu un igauņu spēki, nākot no ziemeļiem, komunistiem atņem Api, Alūksni, Valmieru, Vecgulbeni un nonāk pie Cēsīm. 1. jūnijā Maskava likvidē Stučkas dibināto Padomju Latvijas valsti un tās teritoriju pievieno Padomju Socialistisko Republiku Savienībai. Negribēdami karot pret citiem latviešiem, daudzi sarkanie strēlnieki, kurus Ļeņins uzskatīja par saviem visusticamākajiem un disciplinētākajiem karavīriem, sāk dezertēt un pievienoties Latvijas armijai. Pēc Rīgas atbrīvošanas vācu armijas komandieris von der Goltz vairs neuzskatīja komunistu armiju par ienaidnieku un pārtrauc pret to jebkādu militāro darbību. Notikumi rādīja, ka 16. aprīļa vācu apvērsums, lai gāstu Latvijas pagaidu valdību, ir bijis nesekmīgs. Tāpēc nolēma pareizā momentā uzbrukt un sakaut Latvijas armiju Vidzemē, lai tādējādi nodrošinātu baltvācu muižnieku atgriešanās iespēju. Vācieši koncentrēja savus spēkus un 6. jūnijā sāka uzbrukumu Cēsu virzienā. Latvieši bija spiesti atkāpties līdz Raunai, kur ar igauņu armijas un 2 igauņu bruņu vilcienu palīdzību izdevās vāciešus uz brīdi apturēt. 19. jūnijā von der Goltz deva vācu armijai pavēli uzbrukt un iznīcināt apvienotos latviešu un igauņu spēkus. Plāns sabruka, jo 22. jūnijā latviešu un igauņu armija pie Cēsīm sakāva 3-kārt spēcīgākos vāciešus. Vācu armijas iznīcināšana tika apturēta pie Inču kalna, kad angļi un franči pieprasīja, lai latvieši pārtrauc kara darbību. Sabiedrotie vēlējās, lai vācu armija turpina pastāvēt kā spēks pret komunistiem. Par uzvaru pie Cēsīm jāpateicas igauņu palīdzībai, kas līdzēja organizēt un apbruņot tagad 12,000 vīru stipro Ziemeļlatvijas brigādi un igauņu vīru izturībai kaujas laukā pret tik spēcīgu ienaidnieku. Par godu uzvarai pie Cēsīm 22. jūniju svin kā varoņu piemiņas dienu. 8. jūlijā ar kuģi Sarātovu no Liepājas Rīgā atgriežas Kārļa Ulmaņa vadītā Latvijas pagaidu valdība. Jūnijā vēl arvien notiek cīņas pret komunistu armiju. Ar Krustpils atbrīvošanu 1919. gada 5. jūnijā Vidzemē vairs nav komunistu bruņoto spēku. Neskatoties uz sakāvu pie Cēsīm, baltvācu muižniecība vēlreiz mēģinās glābt savas privilēģijas Latvijā. Ģenerālis von der Goltz 1919. gada 21. augustā atdod visu savu armiju Bermontam. Bermonts Angļiem un Frančiem mēģina iestāstīt, ka cīnīsies pret komunistiem, un sev padotos militāros spēkus nosauc par Rietumkrievijas atbrīvošanas armiju. Tomēr slepena vienošanās ar vāciešiem paredz vēlreiz mēģināt sakaut Latvijas armiju. Bermonta plāns ir zināms Latvijas armijas vadībai. Tiek pārtrauktas Latgales atbrīvošanās cīņas. Liela daļa no rīcībā esošajiem spēkiem tiek novietota pret Bermontu. Kaut arī Latvijas armiju strauji papildināja jauni brīvprātīgie, trūka kara tehnikas, artilērijas un ziemas apģērba. Kurzemē teorētiski valda Latvijas pagaidu valdības administrācija, bet tikai lielākajās pilsētās ir nelielas latviešu karavīru grupas. Bermonta spēki ir koncentrēti ap Jelgavu. Vācu armija,
kura kopš Rīgas ieņemšanas nav pret komunistiem karojusi, tagad Bermonta vadībā ir izkaisīta pa visu Kurzemi. Latviešiem gada laikā vēlreiz būs jāatbrīvo Kurzeme. 1919. gada 8. oktobrī Bermonta armija sāk uzbrukumu Rīgai. 10. oktobrī viņi ieņem Pārdaugavu un visu tūmā esošo Daugavas kreiso krastu. Latviešu sīkstās pretestības dēļ bermontieši cieta lielu zaudējumus. Viņiem neizdevās aplenkt latviešu armiju un to iznīcināt. Bermontieši pat netika pāri Rīgas tiltiem. 15. oktobrī latvieši pārgāja pretuzbrukumā. Pie Baudarājas sekmīgi pārcēlās pāri Daugavai un nonāca bermontiešu aizmugurē. Tā kā latviešiem trūka artilērijas, ko lietot pret bagātīgi bruņotajiem bermontiešiem, palīdzību ar artilērijas uguni sniedza Daugavgrīvā stāvošie angļu karakuģi. 11. novembrī visa Rīga bija no bermontiešiem atbrīvota. 4., 14. un 15. novembrī bermontieši bez sekmēm uzbruka Liepājas garnizonam. Liepājā atkal artilērijas trūkuma dēļ latviešiem nācās prasīt palīdzību no sabiedroto karakuģiem. 1919. gada 18. novembrī, jūsdamies sakauts, Bermonts Avālovs pameta savu armiju. No oktobra vidus līdz novembra beigām Latvijas armija cīnījās ar bermontiešiem. 1. decembrī Latvija bija no bermontiešiem atbrīvota. Kamēr latviešu armija karo pret bermontiešiem, Lietuva un Polija cīnās pret komunistu armiju, lai atbrīvotu savas zemes un tai pašā laikā palīdz latviešiem. 1920. gada janvāra sākumā lietuviešu armija sasniedz Daugavu pie Ilūgstes. 3. janvārī poļi palīdz atbrīvot Daugavpili un Višķus. 7. janvārī latvieši ieņem Viļaku, bet 10. janvārī komunistu armija pāriet pretuzbrukumā un izsviež poļus no Višķiem. 13. janvārī Pēteris Stučka izbeidz padomju Latvijas darbību. 14. janvārī Latvijas armija atbrīvo Jaunlatgali. 20. janvārī latvieši atbrīvo Kārsavu, tad Viļānus, 21. janvārī Rēzekni un 30. janvārī Zilupi. 1920. gada 1. februārī, sasniedzot latviešu tautas etnisko robežu, Latvija noslēdz pamieru ar komunistisko Krieviju. 1920. gada 11. augustā Padomju Savienības Krievi paraksta miera līgumu un atsakās no latviešu tautas un Latvijas zemes uz visiem laikiem. Kara darbība ar bruņoto spēku sadursmēm beidzās tikai 1920. gada septembrī, kad Latvija un Padomju Savienība apstiprina miera līgumu. Karam beidzoties, Latvijas armijā bija 76 384 vīri, lielākoties brīvprātīgie.